9100 hektāru jeb gandrīz Jūrmalas pilsētai līdzvērtīga platība. Šādos mērogos pēdējo 4 gadu laikā ir iznīcināti meža biotopi jeb īpašas un vērtīgas dzīvotnes, kas bija fiksētas dabas skaitīšanas laikā un reģistrētas datu bāzē Ozols. Šo mežu izciršanu gandrīz nekas nav kavējis. Kopš skaitīšanas pabeigšanas 2020. Gadā aizvien vēl nav pieņemti lēmumi par to, kā un cik daudz no apzinātajām vērtībām turpmāk sargāt. Kāpēc tas ir noticis tik ilgi vai lēni, man droši vien šobrīd ir grūti nokomentēt, kāda bija tā politiskā izšķiršanās, ka mēs pie tā ziņojuma esam nonākuši tikai šobrīd. Pētījuma laikā Eiropas Savienības nozīmes biotopus fiksēja kopumā 667 tūkstošu hektāru platībā, kas veido ap 10% Latvijas teritorijas. Aptuveni puse no tiem ir meža, ceturtā daļa purvu, tam seko vērtīgo zālāju, saldūdeņu piekrastes un atsegumu biotopi. Zālē ir mums biotopu veids, kas ir viskritiskākā stāvoklī, kas ir prasis vairāk pūļu atjaunošanā, un tas arī visvairāk tieši saistīts ar to pārtikas drošības jautājumu. Pirms 4 gadiem Eiropas komisija pret Latviju uzsāka pārkāpuma procedūru, jo sugām bagātas ganības, kā arī staignāju meži, nebija pietiekamā platībā iekļauti aizsargājamajās Natura 2000 teritorijās. Savukārt, lakstaugiem bagāti egļu meži, ķērpiem bagāti priežu meži un meža ganības netika pietiekami aizsargātas. Nu pat kā spērti soļi, lai paplašinātu dabas liegumu staignāju teritorijām. Arī šis lēmums jau saskāries ar iebildumiem un uz valdības galda nonāca līdz galam nesaskaņots. Nākamgad šis darbs gaida arī zālājus. Mums ir arī jāizstrādā mērķa aizsardzības, mums jāizstrādā detāls plāns, kā šie mērķi tiek īstenot un kādas saimnieciskās darbības ir un nav atļautas konkrētajā teritorijā. Un jāpierāda, ka šīs saimnieciskās darbības, kuras ir atļautas, ir savienojamas ar dabas daudzveidības mērķiem, un tas ir iztrūkstoši. Šobrīd Vides ministrija sagatavojusi un apspriešanai izlikusi vairākus scenārijus par to, kā saglabāt saskaitītās dabas vērtības. No tiem minimālais paredz jaunus liegumus tikai tādai platībai, lai izvairītos no Eiropas komisijas jau uzsāktajām pārkāpuma procedūrām, bet pārējie paredz daudz plašāku pieeju. Tas mūsu priekšlikums šobrīd, kā no varam ministrijas, ir iet ar šo, ja var teikt tā, maksimālo scenāriju, kurš ir piedāvāts šajā informatīvajā ziņojumā. Tas nozīmē, ka mēs piedāvāsim palielināt visu Eiropas Savienības nozīmes biotopu teritorijas atbilstoši līdz kopumā Eiropā noteiktajam šim platību apjomam, cik lielam tam vajadzētu Latvijā būt. Dabas skaitīšanā konstatēts, ka vairāk nekā puse mežu un zālāju biotopu šobrīd atrodas ārpus aizsargājamām vietām, turklāt izskaisīti nelielās grupās. Tādēļ Vides ministrija vēlas palielināt šīs vienlaidu aizsargājamās platības, iekļaujot tajās arī buferzonas pie biotopiem un tās savienotu ar, piemēram, jau esošu Natura 2000 teritoriju. Šis arī izsaucis daudz diskusiju un spekulāciju un radījis jautājumu, vai maz pusēm izdosies tikt līdz kopsaucējiem. Tāpēc, ka tā neziņa ir, un tas arī raisa varbūt tos mītus un patiesību, tāpēc ir nepieciešams mums sasaisties vēlreiz pie galda, skaidri ar šīm kartēm tik galā un apskatīties tos kopējos aprobežojumus. Ziņojumam par tālāko rīcību ar dabas vērtībām bija jābūt gatavam jau pirms 2 gadiem, taču tas nenotika, jo sākās iebildumu vētra viskaļāk no meža nozares puses. Tolaik tika pieprasīts sociāli-ekonomiskais izvērtējums, kas notiek, ja palielina aizsargājamo teritoriju platības. Izvērtējums ir paveikts, taču arī tas nav nesis gaidītās atbildes. Turklāt vēl jāmeklē arī efektīvākais piedāvājums kompensācijām zemju īpašniekiem. Tad valsts meža dara visu, viņi saglabā šīs te dabas vērtības. Un, protams, man liekas, ka tas kompromiss šajā gadījumā būtu attiecībā uz privātiem kompensācijas, atbilstošas, attiecībā uz valsts mežiem ļoti skaidra aprēķini, kas tiešām notiks kopumā gan ar valsts budžetu, gan ar darbvietām nozarē un ar vispārējo, jo tas ir tas svarīgākais, tad nozarē jāspēj pārvientēties.
Dokumentā, ko vides ministrija tagad piedāvā apspriešanai, minēts, ka pirmo 10 gadu laikā iegūstamais koksnes apjoms varētu samazināties par 5,6 līdz 19%, atkarībā no izvēlētā dabas aizsardzības scenārija, pieļaujot, ka tas nozīmētu arī darba vietu zudumu no 2 līdz 7,5 tūkstošiem. Principā tas, kas mūs neapmierina, ir tas, ka nav skaidri pateikts, cik daudz mēs izņemam. Viena lieta, ja mēs runātu tikai par 57 tūkstošiem hektāru, bet tas informatīvais ziņojums ir iemidzinošs, nedodot atbildes patiesībā, cik daudz mēs izņemsim. Sliktākajā realistiskajā scenārijā Latvijā kokrūpniecībai visa, kas saistīta ar baļķu pārstrādi, vajadzētu izbeigties uz tuvākiem 10-20 gadiem. Konkrētu skaitli, cik hektāriem mēža un lauksaimniecības zemes uzliks jaunus ierobežojumus, nesauc arī atbildīgā ministra. Viņa norāda, ka visi aprēķini būs spekulatīvi, kamēr nav zināms tieši, kur būs jaunās aizsardzības teritorijas. Šobrīd man ir grūti nokomentēt tos nosauktos skaitļus, jo tāda precīza modelēšana tieši par teritorijām ir procesā sadarbībā ar Latvijas universitāti, un tas droši vien būs jāskata tajā brīdī. Tāpēc es domāju, izdarīt tādus secinājumus par darbvietām ir pāragri, jo bieži vien šī biotopa ir arī tādās teritorijās, kur nav mežsaimniecībā izmantojums. Primāri jaunās aizsargājumās teritorijas meklēs Latvijas valsts mēžu teritorijās, lai samazinātu izdevumus par kompensācijām. Gaidot atbilstošu regulējumu, Latvijas valsts mēži koku ciršanu Eiropas nozīmes biotopos tagad neplāno. Taču, ja cirsma tikusi ieplānota iepriekš un atļauja saņemta pirms biotopa ievadīšanas datu bāzē, meža izciršana apstādināta netiek. Tāpat šajās teritorijās notiek sanitārās cirtas, ja tas nepieciešams.